Šovakar sajūta ir divējāda. No vienas puses ir patīkama sajūta, jo ir tiešām balta Rīga, jauks laiks un cerams, ka būs arī baltie Ziemassvētki. No otras puses situācija ir nedaudz skumīga saistībā ar to, kas notiek valstī, saistībā ar pēdējo dienu nedēļu notikumiem, par ko mēs šodien arī runāsim. Tā kā principā es domāju, ka šodien mēs runāsim par dažādām tēmām, jo jautājumi ir atnākuši ļoti dažādi. Es saprotu, ka arī šīs diskusijas gaitā ienāks jauni jautājumi, centīšos uz viņiem atbildēt. Tā kā es ceru, ka šis pirmais laivs Facebookā, kurš notiks šodien, viņš tiks turpināts diezgan regulāri. Esmu arī saņēmis jautājumus daudz krievu valodā. Es domāju, ka šodien pamatā saruna notiks latviešu valodā, bet, ja jautājumi būs daudz krievu valodā, tad nākamreiz mēs arī organizēsim sarunu krievu valodā, ja tas Latvijas iedzīvotājiem ir ērtāk. Tā kā šodien principā es atbildēšu uz jautājumu tajā valodā, kādā šis jautājums būs ienācis. Bet tad, kad tu brauci pie manis uz studiju, tu ieminējies, ka klausies radio. Un tu dzirdēji Pavļutu runājumu. Ko viņš šoreiz ir sastāstījis? Jā, 7:00 bija Latvijas radio ziņas, kurās stāstīja par jautājumiem, kurus ir izskatījusi valdība un lēmusi saistībā ar esošiem ierobežojumiem, kuri ir noteikti patreiz līdz 11. janvārim. Un tad vārds tika dots esošajam veselības ministram Pavļutam, un viņš kārtējo reizi pārsteidz droši vien ne tikai mani, bet arī daudz citus, kur viņš diezgan ciniski un skaidri pateica, ka pēc 11. janvāra visi tie cilvēki, kuri nav vakcinēti, kuri nav pārslimojuši un kuriem nav certifikāti, viņiem tiks liektas iespējas normāli dzīvot Latvijā. Tas nozīmē, ka ierobežojumi saglabāsies un esošā valdība turpina spiest uz iedzīvotājiem, kuri vēl nav vakcinējušies, viņiem jāvakcinējas. Bet uz šo jautājumu principā jāskatās no vairākām pusēm. Tad, kad es atgriezos politikā un jau dibināšanas tieši dienā, tad, kad mēs dibinājām partiju Latviju pirmajā vietā, es arī skaidri pateicu gan savu pozīciju, gan partijas oficiālo pozīciju, ka mēs esam par brīvprātīgo vakcināciju un katram cilvēkam ir tiesības izdarīt šo izvēli, vakcinēties vai nevakcinēties, jo 100% garantiju neviens nevar dot. Vienīgais ir tas, ka cilvēkam pašam ir jāpieņem lēmums kopā ar savu ģimenes ārstu, un tad noteikti tas būs mazākais risks, jo mēs esam pēdējā laikā dzirdējuši dažādu informāciju no cilvēkiem. Mēs zinām, ka ir cilvēki miruši gan tie, kas nav vakcinējušies, gan tie, kas ir vakcinējušies. Stāsti ir ļoti dažādi, bet ir jāsaka, ka Latvijas televīzija, Latvijas sabiedriskie mēdīji līdz pavisam, es teiktu tā, pēdējās dienās tikai ir pacēlusies tēma par to, ka daudziem vakcinētajiem cilvēkiem ir tā saucamās blaknes. Un tas, kas mani pārsteidza, ka oficiāli ir reģistrēti vairāk kā 3000 gadījumā ar šādiem cilvēkiem, kuriem ir bijušas šīs blaknes, un daudz no šiem cilvēkiem ir piedzīvojuši smagas problēmas, par ko liecina arī Saeimas lēmums, kuru arī tālāk ratificēs, atbalstīs ar atsevišķu lēmumu arī ministru kabinets, kurā ir pateikts, ka cilvēkiem, kuriem ir radušās blaknes, iespējams saņemt kompensāciju līdz 142 000 eiro. Šī kompensācija maksimālā ir ļoti liela. Tas tikai parāda to, ka daudziem cilvēkiem, kuri ir palikuši dzīvi, viņiem nāksies iet cauri diezgan ilgstošai arī
ārstēšanas tādai procedūrai visdrīzāk iespējams Latvijā, iespējams ārpus Latvijas, bet 142,000 tas viennozīmīgi parāda uz to, ka daudziem cilvēkiem šāds atbalsts būs nepieciešams, bet kā jūs droši vien esat pamanījuši, iepriekš jau Latvijas televīzija Panorāma nekad vispār neteica, kad šāda problēma pastāv. Visu laiku tika runāts par antivakseriem, par cilvēkiem, kas traucē dzīvot, pie tā, ka Latvijā ir visas šīs problēmas, bet kā mēs to redzam šodien, ka izrādās, ka problēmas tomēr ir diezgan liels arī tiem, kas ir vakcinējušies. Tā kā šajā gadījumā tiešām katram cilvēkam jāpieņem lēmums pašam, konsultēties ar savu ģimenes ārstu, ko viņš dara. Bet atgriežoties pie tās radio pārraides, kurā uzstājās Pauļuts, tad tas, ko es sadzirdēju šodien, ka no 11. janvāra nekādi atvieglojumi nevakcinētiem cilvēkiem nav paredzēti Latvijā. Bet, Ainār, tu pats esi izslimojis Covidu ārpus Latvijas, pareizi? Un kā tev vispār beidzās ar savu QR kodu? Vai tu to esi saņēmis, vai tomēr nē, vai vēl ir cerība to saņemt? Ir jāsaka, ka tas mans stāsts jau nav mans stāsts, jo tādi cilvēki ir gana daudz. Mēs tiešām aizbraucām uz nedēļu uz Dubaju ar bērniem brīvdienās, un es saslimu pirmais, pēc 5 dienām sieva, pēc tam arī pārējie bērni saslima. Un gala rezultātā mēs gandrīz 4 nedēļas tur nodzīvojām karantīnā. Un, protams, mēs dabūjām oficiāli visas tās arī uzziņas par to, ka mēs esam slimojuši, tikai diemžēl. Vēl pirms atgriešanās es jau sapratu, ka Latvijā mana izslimošana netiks atzīta, un līdz ar to es oficiāli būšu joprojām nevakcinētais, kurš nav izslimojis Covidu, jo es neesmu slimojis Latvijā. Un es saprotu, ka Latvijā daudz tādu cilvēki, kas ir slimojuši ar Covidu un kuriem jau ir 6 mēneši pagājuši vai drīz pabeigsies. Un principā es saprotu, ka pat ja cilvēkam ķermenī ir pietiekoši daudz antivielas, tad doktors Pauļuts liek jebkuram cilvēkam tāpat vakcinēties. Un pavisam nesen es arī veicu testu, kurā asins analīze tika ņemta, kurā uzrādījās vairāk nekā 1000 šīs antivielu vienības, kas parāda, ka manā ķermenī viņas ir ļoti daudz. Un uz jautājumu tagad, ja es uzdotu atklātā ēterā doktoram Pauļutam, tad, lai viņš nosauc 3 iemeslus vai 1 iemeslu, kāpēc man vakcinēties, cilvēkam, kuram ir vairāk nekā 1000 šīs antivielas manā ķermenī. Un tādu cilvēku ir ļoti daudz. Un vienīgais arguments, ko viņš varētu nosaukt, ka ir nepieciešams uzlabot statistiku, jo viņiem ir nepieciešams, lai vakcinēto cilvēku būtu vairāk. Tad nevis doktors Pauļuts domā par manu un citu cilvēku veselību, lai mums būtu viss labi, bet gan domā par to, lai uzlabotu statistiku sev zinām iemeslu pēc. Un tas ārprāts, kas patreiz notiek Latvijā, es teiktu tā, ka daudzās pasaules valstīs, protams, ir arī ierobežojumi, bet situācija nav tāda, kāda šeit. Es nesen atgriezos no Francijas, un bija interesanti redzēt, kāda situācija ir, piemēram, Parīzē un Rīgā. Un tas salīdzinājums ir gaužām bēdīgs, jo, piemēram, Parīzē, tad visā Francijā var apmeklēt ikvienu veikalu bez QR kodiem. Tad viesnīcās tu vari arī dzīvot, ja tev ir vienkārši tests. Tad iebraukt valstī, tu vari vienkārši, tad, kad tu esi notestējies, kad tev ir šis negatīvais tests. Latvijā, diemžēl, mēs esam ieviesuši ierobežojumus, kā rezultātā viesnīcas ir daudzas nobankrotējušas, viņas jau ilgstoši ir aizvērtas, līdz ar to restorāni ir aizvērti un nobankrotējuši, līdz ar to arī dažādi spā saloni vai frizētavas arī aizvērtušās un nobankrotējuši, jeb cenšas kaut kā izdzīvot. Principā mēs iznīcinām mūsu ekonomiku, un es teiktu tā, ka izskatās, ka šī Covida aizsargā patreiz ļoti daudz cilvēki vienkārši kaut kādā veidā realizē pavisam citu programmu. Tas, ko es varu šodien skaidri pateikt, ka man šķiet, ka šīs daudzās starptautiskās kompānijas ir pietiekoši labus
sev aģentus un konsultantus paņēmuši, droši vien labi viņiem maksā. Tāpēc ka šī propaganda par to, ka visiem jābūt vakcinētiem, Latvijai ir ļoti ietekmīga un izskatās, ka valdība pat neskata nekādu alternatīvu. Kā jau es teicu, ir jārūpējas, lai cilvēki būtu veseli, lai cilvēki neslimotu. Un, ja tie, kas ir saslimuši, lai viņi tiktu ārstēti no pirmās dienas, pie mums, diemžēl, viss notiek pavisam savādāk. Tā kā diemžēl, doktors Pauļuts un esošā arī Kariņa Levita valdība, jeb režīms, kā tautā viņus sauc, viņi dara visu iespējamo, lai cilvēkiem Latvijā dzīve būtu apgrūtināta. Ainār, uzreiz tad jautājums no skatītājiem. Viens no tiem, kas bija iesūtīts, ir šāds. Vēlos jums, Ainār, uzdot jautājumu kā 5 bērnu tēvam. Vai ir jau kāda izredze panākt to, lai neaiztiek mūsu bērnus, lai tos neierobežo ne sportā, ne mācībās, ne arī izvēlē vakcinēties vai nevakcinēties? Iesūta Jāņa Liepiņa. Ir jāsaka tā, ka mēs arī esam piedzīvojuši tādu interesantu situāciju, ka mēs esam kategoriski pret bērnu vakcināciju. Tā kā mani bērni ir izslimojuši, un es runāšu par jaunākajiem, kuriem ir 8, 10 un 15 gadi, tad viņu izslimošana bija ļoti viegla. Principā es teiktu tā, ka ja mēs nebūtu saslimuši, tad mēs nemaz nebūtu pamanījuši, ka viņi arī saslima. Bet tas, kas notika, tad, kad mēs atgriezāmies un bija jāveic testi, lai gan izlidojot no Dubajas uz Rīgu, mēs saņēmām negatīvu testu, bet atgriežoties Latvijā, mani bērni tika notestēti un viņiem atkal uzrādījās šis pozitīvais tests. Kā rezultātā viņiem ir piešķirts šis izslimošanas certifikāts uz 6 mēnešiem, bet tas neatrisina problēmu, jo tāpat tās skolā viņiem tie testi tiek veikti. Bet, kā es teicu, es esmu kategoriski pret bērnu vakcināciju. Es uzskatu, ka šī eksperimentālā pota joprojām ir diezgan riskanta. Pieaugušie attiecīgi var pieņemt lēmumu, bet bērnus vakcinēt piespiedu kārtā, tā kā tas notiek arī citās valstīs, es to neatbalstu. Un es teiktu tā, ja šodien es vadītu valdību, es viennozīmīgi skaidri pateiktu, ka bērnu vakcinācija var notikt tikai brīvprātīgi, ja vecāki paši pieņem lēmumu. Nekādā gadījumā valdība nevarētu diktēt, jo šodien valdība neuzņemās nekādu atbildību, un pat ja šis lēmums, ko Saeima pieņēma par iespējamo kompensāciju, tad ir viena lieta, ka šī kompensācija pienāks kādam cilvēkam, kas jau ir nodzīvojis savu dzīvi, un viņš jau ir gados, un viņam ir veselības problēmas, bet otra lieta bērnam, jo tomēr ir šis reproduktīvais vecums svarīgi, lai mūsu bērniem dzimtu attiecīgie bērni pēcnācēji, tad, kad viņi izaugs, un līdz ar to neviens nezina, kā šīs potes var ietekmēt tieši jauno cilvēku, tieši veselību. Tā kā es teiktu tā, ka bērnus mēs nedrīkstam vakcinēt, jo bērni pārslimo viegli. Vecākā gadagājuma cilvēki, tā ir cita lieta, atkarībā no tām slimībām, kuras viņiem ir vai ir bijušas, bet bērnus mēs nedrīkstētu vakcinēt tikai izņēmumu kārtā, ja tiešām kāds ģimenes ārsts saka, ka bērnam ir kaut kāds skaits, kāpēc tas būtu jādara. Ir vēl jautājums no Leldas. Viņa jautā, vai Latvijā palikušajiem jauniešiem ir cerība uz situācijas uzlabošanos? Es ļoti mīlu Latviju, tās dabu un kultūru vēsturisko mantojumu, tomēr palikt šeit dzīvot paliek arvien grūtāk. Jā, Leldē es atbildēšu sekojuši. Redziet, jauniem cilvēkiem jau nekad nav bijis viegli. Tad, kad 90. gadā es pirmo reizi devos uz ārzemēm, man bija 20 gadi, es iegūju iespēju mācīties Norvēģijā, Kristīgajā tautas augstskolā. Tad, protams, arī bija dilēma braukt vai nebraukt, bet tad es vēl biju padomju pilsonis, un līdz ar to es šo iespēju izmantoju. Arī man nebija motivācija tajā laikā arī iet un pavadīt 2 gadus padomju armijā. Bet es teiktu tā, ka tad, kad Latvija atguva neatkarību un es atgriezos, tad es Latvijā redzēju ne tikai daudz problēmas, kuras tajā laikā bija krietni vairāk nekā patreiz, jo viena valsts, jeb iekārta bija sabrukusi,
cita tikai veidojās, un principā nebija normāli ne veikali, ne bankas, ne arī principā privātais bizness tikai sāk attīstīties. Bet es tajā laikā redzēju daudz arī iespējas. Un es domāju, ka šī palikšana vai aizbraukšana tas ir ļoti individuāls jautājums. Jo daudziem cilvēkiem principā ir jāizvērtē visi par un pret. Es teiktu tā, ka es atbalstu to, ka jauni cilvēki brauc, mācās ārzemēs, pastrādā, iegūst pieredzi, bet es uzskatu, ka mums jādara viss iespējamais, lai mūsu bērni, mazbērni nākotnē, lai viņi iegūdami zināšanas un pieredzi ārzemēs, tomēr mēģinātu un gribētu atgriezties Latvijā. Un, lai atgrieztos Latvijā, ir jābūt arī šīm iespējām, ko darīt. Pirmkārt, iegūt darbu, otrkārt, arī iegūt mājokli, un treškārt, dibināt ģimeni, lai dzimtu bērni. Un es teiktu tā, ka šodien, diemžēl, situācija nav tik viennozīmīga. Ir cilvēki, kas ir atraduši savu vietu zem saules šeit Latvijā, bet skumīgais ir tas, ka daudzi brauc projām, daudzi cilvēki brauc, jo viņi neredz šīs iespējas. Un tas ir pats skumīgākais, un sevišķi tagad Covid laikā, es teiktu tā, ka tas teiciens, ka mūsu jaunatnē ir nozagta jaunība, tas atbilst patiesībai, jo pat tas, ka šodien kaut kas ir pieejams ar šo Covid pasi, tad, kad cilvēks ir vakcinēts, jebkurā gadījumā, ja jūs aizbrauksiet uz jebkuru citu Eiropas galvaspilsētu, tātad kādu lielāku pilsētu, jūs redzēsiet, ka tur dzīve tomēr patreiz šodien ir daudz atvērtāka un jaunieši tiešām var baudīt to visu. Pie mums tie ierobežojumi, es teiktu, nevis tik tas, ka pārspīlēta, bet vietām viņi pilnīgi nevietā. Piemēram, tās pašas pulcēšanās. Šodien daudz cilvēki gribētu sapulcēties, bet viņiem to neļauj, jo ir ierobežojumi, cik cilvēki var vienā, piemēram, dzīvoklī vai mājā satikties. Tā pašā laikā, ja mēs aizejam uz kādu veikalu, pieņemsim, ka tagad mēs runājam tikai par tiem vakcinētajiem cilvēkiem, tad centrāli tirgu uz 1 kvadrātmetru vai uz 10 kvadrātmetriem jūs atradīsiet daudz cilvēkus, un sevišķi, ja jūs aiziet uz veikalu, pat ja pie veikala durvīm nelaižat cilvēkus visus, skaita groziņus, tad, kad jūs aiziet veikalā, tur jau neviens nestāv savā kvadrātmetrā, viņi aiziet pie letes visi kopā un ņem to pienu vai maizi no tā stenda vai kādu citu produktu, un cilvēki saskarās, viņi viens otram blakus, viņi pieskarās, tā kā tas šovs, kas tiek taisīts, kad mēs tagad skaitīsim tos groziņus Rimija veikalā vai kādā citā, tas, diemžēl, nav šis risinājums. Un es domāju, ka tas nepareizākais, kas Latvijā ir noticis pēdējā laikā, kad valdība neusticās savai tautai, saviem cilvēkiem. Un es domāju, ka ja ar cilvēkiem valdība būtu runājusi godīgāk, atklātāk, tad rezultāts būtu daudz labāks. Jo cilvēki jau negrib saslimt, cilvēki jau negrib, lai tas vīrus izplatās. Cilvēki ir gatavi būt piesardzīgi, bet cilvēkiem būtu jāpasaka, ja jūs ejat uz veikaliem, lielveikaliem, tad, piemēram, tā distanču ievērošana un viss pārējais, to jau var darīt jebkurā diennakts laikā. Piemēram, tā veikala aizvēršana līdz kaut kādiem ka viņi ātrāk varētu ciet, jeb kaut kādās dienās vispār nestrādā. Pieņemsim, mēs aizveram svētdienu veikals, lielveikals, kā tas bija pirms kāda laika. Ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam to, ka tajā laikā, kad šie veikali ir vaļā, cilvēku ir vairāk veikalos, tikai tāpēc, ka iepirkties jau cilvēkiem šā vai tā vajag. Un tad sanāk tā cilvēku koncentrācija uz 1 kvadrātmetru kļūst krietni lielāka nekā viņa būtu tajā laikā, ja tas veikals, piemēram, strādātu nevis līdz 7 vai 9 vakarā, bet atveriet līdz 12, lai viņš vēl strādā ilgāk. Un tad sanāks tā, ka daudz atbrauks speciāli iepirkties 11, un tad tā dzīve būs labāka. Tā kā par jauniešiem es teiktu tā, šīs iespējas
ir jāmeklē. Es teiktu tā, ja jums ir idejas, ko darīt ārzemēs, izmantojiet šo iespēju, bet skatieties vienmēr, kā atgriezties. Un es domāju, ka valdībai šodien vajadzētu darīt visu iespējamo, lai jauniem cilvēkiem piedāvātu jaunas iespējas. Latvijas valdībai vajag strādāt un stāstīt sabiedrībai par vīziju, kā valsts attīstīsies, kas Latviju sagaida pēc 1, pēc 2, pēc 5, pēc 10 gadi, kur ir perspektīvas, kā Latvija var kļūt par bagātu valsti, ar ko mēs varam būt labāki par Igauniju, Lietuvu, ar ko mēs varam būt labāki par Skandināviju, ar ko mēs varam būt labāki par citām pasaules valstīm. Principā valstī ir vajadzīgs savu veidu PR. Diemžēl šodien ir nevis PR, bet šis anti-PR, kur mēs runājam par problēmām un netiek stāstīts par šo pozitīvu. Un tāda sajūta daudziem jauniem cilvēkiem rodas, ka nekā laba vispār šajā valstī nav un pēc iespējas ātrāk ir jābrauc. Un šī ir tiešām ļoti, ļoti bīstama tendence, tas, kas Latvijā šodien notiek. Un te es pieiešu uzreiz pie nākamā jautājuma, kuras arī biju saņēmusi šīs dienas laikā, savalkot kopā ar tikko tevis teikto, kāpēc Latvija nevar iesūdzēt tiesā esošo valdību, precīzāk kāds cilvēkiem jau trūkst spēka. Tāpēc, ka esošā vara ir korumpēta, viņa ir korumpējusi tiesnešus, viņa ir korumpējusi, piemēram, Satversmes tiesu. Paņemsim par piemēru šo konkrēto 110. pantu, ja, kur attiecīgi Satversmē skaidri ir pateikts, kad laulība tā ir savienība starp vīrieti un sievieti, melns uz balta ir rakstīts. Esošie Satversmes tiesneši, kurus ir ievēlējusi šī vara, viņi sāk interpretēt likumu. Un viņi sāk teikt, ka patiesībā, piemēram, laulība ir viena lieta, ģimene ir kaut kas cits. Līdz ar to viņi grauj mūsu likumus, viņi paši neievēro Satversmi. Un es teikšu tā, ka esošā vara jūtas komfortabli, jo viņi kontrolē spēcdienas. Jūs saprotiet, šodien man runāt pret esošo varu, pret esošiem spēcdienestiem, tā ir liela uzdarīgstāšanās. Es zinu ļoti daudz cilvēkus, nopietnus cilvēkus, kuri vienmēr ir gatavi runāt atklāti. Bet tad, kad viņiem ir jārunā atklāti mikrofonā pret varu, viņi saka, mēs neesam gatavi darīt. Mums bail, jo mūs represēs. Uzņēmējs, kas var represēt? Valsts ieņēmuma dienests var veikt revīzijas un var tikt ierosinātas visdažādākās krimināla lietas. Mēs zinām, ka pret cilvēku var attiecīgi, principā jebkurš represīvais orgāns var veikt šīs represijas. Mēs zinām, kā knāps ir darbojies, mēs zinām, kā sāps ir darbojies. Paskatieties, vai kādam deputātu tur noņemt no trases, lai viņš nekļūtu par ministru, tiek atņemta atlaide bez paskaidrojumiem. Tas nozīmē to, ka vara var darīt jebko. Un es domāju, ka šodien tas galvenais uzdevums mums ir apvienoties tādā veidā, lai šī visatļautība beigtos. Lai tiesneši, lai prokurori, lai visi tie, kuriem jākalpo ir likumam un tautai, lai viņi nekalpotu šim noziedzīgajam Kariņa un Levita režīmam. Jo tad, kad šis režīms nomainīsies, tad tie cilvēki, kas būs pildījuši noziedzīgu šī režīma uzdevumus un pavēles, viņi paši nonāks pie atbildības, un viņiem nāksies atbildēt par pretlikumīgām rīcībām, kuras viņi ir veikuši, atrastamies vienā vai otrā amatā. Ainār, vēl tev bija iesūtījuši jautājumus, ļoti daudz patiesībā bija jautājumi par Levitu, par Kariņu, bet tie bija ļoti emocionāli jautājumi. Tādi, kā vispār Kariņš var būt premjeras, kā Levits var būt prezidents, kā vispār viņus var atbrīvot no amata, kā viņus var padzīt. Tie ir tādi ļoti emocionāli jautājumi. Varbūt tomēr ir kāda arī gudra atbilde uz šo emocionālo jautājumu. Redziet, ja mēs skatāmies juridiski, tad, protams, ir tikai un vienīgi šis vēlēšana process. Bet, ja gadījumā esošā vara rīkojās pretlikumīgi, tā kā viņa patreiz rīkojās, tad principā gala vārds ir sakāms tautai. Ja ielās iznāks tik daudz cilvēki, ka šī vara sapratīs, ka tā ir tauta, kas ir izgājusi ielās, tad principā valdība kritīs ļoti ātri. Bet tas ir atkarīgs šoreiz no iedzīvotājiem, no cilvēkiem. Ja atnāks 13. datumā, 4:00 ļoti daudz cilvēki,
tad ir liela varbūtība, ka šis režīms var krist, nesagaidot arī nākamās vēlēšanas. Bet tas notiks tādā veidā, ka viņi sapratīs, ka viņu leģitimitāte ir beigusies, ka tauta viņiem vairs neusticās. Visi šie korumpētie aptauju veicēji, kas tur taisa visādas aptaujas, tur, piemēram, sorosisti žurnālā ir, tur nesaukšu uzvārdus, jūs visi zinat, par ko es runāju. Viņi taisa aptauju, un šajā aptaujā izrādās, ka joprojām populārākais politiķis kā premjeras ir Kariņš. Tas ir absurds, vai ne? Tas vienkārši viņi domā, ka cilvēki ir idioti. Ja? Kariņam neusticās lielākā daļa. Tas, kad esošie mēdīji šo varu reklamē, tas, ka viņi piesedz, tas, ka viņi jebkuru skandālu notušē. Jūs apskatieties, kādas zakšanas notiek, cik caur šo Covid afēru ir nozagts naudas, uzvar kaut kādas kompānijas, uzņēmumi, kas tikko reģistrēti, pieder kaut kādiem offshoriem vai ārvalstu pilsoņiem, un viņi uzvar, tikko bija skandāls pa vairākiem miljoniem, kur uzvarēja uzņēmums, kur beigās nevar pat paskaidrot, kas pa uzņēmumu, kas saņems naudu, un neviens necenšas šo tēmu pat pacelt. Latvijas televīzija klusē, tāpēc, ka viņi ir korumpēta. Panorāma ir korumpēta, un ne jau tie žurnālisti, ne jau tie diktori, bet tie režisori, tie, kas taisa šos raidījumus, viņi jau iedod tekstu. Tas parastais diktors, viņš vienkārši paņem nolasa tas, kas ir rakstīts viņam priekšā, vai attiecīgi tas, kas viņam tiek pateikts. Viņi paši neko neizdomā. Žurnālisti vienkārši dara daudz savu darbu, bet tie režisori, producenti, ja viņi ir tie korumpētie, viņi taču ir saņēmuši no Levita šos ordeņus, ja viņi taču šodien ir varā. Kāpēc viņi nekritizē? Tāpēc, ka šī Sorosa mafija reāli pārņēmusi visus mēdījus. Latvijas televīzija, Latvijas radio, viņus kontrolē šī Sorosa mafija. Ja tā ir realitāte, un kas tad ir tas mafijas tā galvenais cilvēks, ja, lai nebūtu tā, ka Šlesers mētāja savu vārdiem? Tā ir Sarmīte Elerte. Kādu amatu šodien ieņem Sarmīte Elerte? Viņa ir galvenā padomniece Levitam. Tas ir tas kakls, kas Levitu groza. Tad pagriež pa labi, pagriež pa kreisi. Ja visu, ko Elerte uzraksta, to Levits diezgan netalantīgi izpilda. Vai ne? Jo vairāk viņš uzstājās, jo zemāks ir viņa reitings. Tikai tāpēc, ka viņš nav ļoti talantīgs cilvēks. Bet Sarmīte Elerte ir tas spēlēkais kardināls, kas šodien kontrolē gan Latvijas televīziju, gan Panorāmu, gan Latvijas radio un tā tālāk. Un ja Sarmīte Elerte klausās šodien šo pārraidi, lūdzu, ejiet tiesā. Es esmu gatavs ar jums par šo jautājumu tikties tiesā, un es nodrošināšu, lai būtu gana daudz pierādījumu par jūsu darbību, bezdarbību un visu pārējo, ko jūs darat. Tā kā, ja jūs uzskatāt, ka es jūs šodien apvainoju, lūdzu, griežieties tiesā, esmu gatavs ar jums tur satikties. Bet tagad ļoti interesants jautājums ir no Kanādas. Tātad mums tagad sako arī no Kanādas, un Indra Skuja-Grīslis jautā. Kā Šlesera valdība sadarbotos ar latviešiem, kas dzīvo ārzemēs, gan trimdnieku pēctečiem, gan neseniem aizbraucējiem? Un kā jau es teicu, pirmkārt būtu jādara viss iespējamais, lai pēc iespējas vairāk cilvēku, kas ir aizbraukuši, varētu atgriezties Latvijā, strādāt un nopelnīt pietiekoši lielus līdzekļus, lai varētu arī atļauties dzīvot Latvijā. Bet tie, kas ir aizbraukuši un kas jau sen dzīvo, tad, protams, ir jāveido šīs diasporas, ir nepieciešams, lai pēc iespējas vairāk cilvēki iesaistītos aktīvi, tātad, lai viņi būtu aktīvi visā tajā, kas notiek Latvijā. Priekš tam ir vēstniecības, ir jāaktivizē, lai sākot ar vēstnieku, beidzot ar visiem pārējiem vēstniecības darbiniekiem, lai viņi veidotu šīs sociālās aktivitātes, lai cilvēki, neatkarīgi no tā, kur viņi atrodas, kurā pasaules valstī, lai viņi justos piederīgi Latvijai. Es teiktu tā, ka joprojām netiek izmantots pietiekoši potenciāls, tās zināšanas un cilvēku resursi, kas mums ir ārzemēs. Jo, piemēram, Īrija savā laikā bija ļoti nabadzīga valsts. Un tad, kad viņi nolēma, tātad politiķi valdība nolēma attīstīt Īriju un veidot kā starptautisku biznesa finanšu centru, tad viens no lielākajiem atbalstiem nāca tieši no trimdā dzīvojošiem īriem, kas dzīvoja Amerikā un citās pasaules valstīs. Tad viņi ir tie, kas iesaistījušies gan ar finanšu resursiem, gan ar savām zināšanām, gan ar kontaktiem. Un tādā veidā Īrija kļuva par ļoti veiksmīgu valsti, kas īsā laikā kļuva attīstīta un bagāta. Es domāju, ka šodien, ja mēs izmantotu visu to resursu,
tas būtu kaut kas unikāls. Diemžēl šodien notiek pretējais. Mūsu ārlietu ministrija strādā tādā veidā, ka mūsu vēstniecības netiek izmantotas, lai veicinātu tieši ekonomiskās attiecības. Kultūras jomā tur, protams, daudz kas notiek, bet es šoreiz gribu runāt tieši par to, kā Latvija var attīstīties ekonomiski. Un ir ārkārtīgi svarīgi, lai tie cilvēki, kas ir ārzemēs un kas grib un ir gatavi palīdzēt, lai mēs šo palīdzību būtu gatavi pieņemt, lai mēs būtu gatavi sadarboties ar šiem cilvēkiem. Un tāpēc es domāju, ka sākot ar vēstniekiem, beidzot ar visiem tiem, kas strādā vēstniecībās, viņiem ir tiešām šis potenciāls ir jāizmanto. Bet ārlietu ministrijai nevis vienkārši jāpaļaujas uz to, ka vēstnieki paši kā cilvēki vienkārši to darīs, bet ir jābūt oficiālai valdības politikai, ka mēs vēlamies iesaistīt aktīvi šajās sociālajos procesos un ekonomiskajos procesos mūsu tautiešus, kas ir aizbraukuši. Un iespējams tieši caur aktīvu vēstniecību un mūsu ekonomisko pārstāvniecību darbību ļoti daudz cilvēku nolems atgriezties Latvijā, tāpēc, ka viņi ieraudzīs, ka te ir potenciāls. Tas, ko es esmu dzirdējis no daudziem šiem mūsu tautiešiem, viņi saka, bet mūsu palīdzība jau nevienam nav vajadzīga. Mēs esam mēģinājuši iet un tikties ar cilvēkiem un politiķiem un vēstniecības darbiniekiem, bet viņiem neko nevajag. Un tāda sajūta, ka vienkārši, tad, kad ir līgos svētki, tad var norganizēt kādu tur ugunskura un cilvēki sanāk, iedzer alu, apēd kādu sieru gabaliņu, bet ekonomiskais potenciāls netiek izmantos. Tā kā es teiktu tā, ka tas būtu nevis jādara, bet tas būtu, pie tā būtu ļoti aktīvi jāstrādā. Tam būtu jāizdala resursi, lai vēstniecības tiešām varētu maksimāli aktīvi koordinēt šo sadarbību ar mūsu tautiešiem ārzemēs. Paldies, Ainār, par šo izvērsto atbildi. Es tikmēr vēl lasu komentārus, ko mūsu skatītāji saka par Kariņa valdību. Tik, cik es spēju sakot līdzi, es neatradu nevienu atbalstošu Kariņam komentāru. Visi bija tieši pretēji neatbalstoši. Mēs tikko veicām savu analītiku. Ja? Bet turpinam. Jā, diemžēl šo aptauju žurnāls ir neuzskatījis par pamatotu, jo viņiem ir sava aptauja. To mēs varam pieņemt zināšanai, jo redziet, šī tautas daļa žurnālu ir un Sorosis tēlērti neinteresē. Viņiem ir savi cilvēki, kurus viņi aptaujā, un tāpēc aptaujas viņiem ir vienmēr garantētas tādas, kādas ir vajadzīgas šim režīmam. Bet redz, viņi savu aptauju publicē saviem lasītājiem, savukārt mēs savu aptauju, kas ir pilnīgi 100% legit, mēs to atkal savukārt publicējam saviem skatītājiem. Pareizi? Pareizi, un man ir liels prieks, un es domāju, ka mums vajadzēs to darīt regulāri, jo diemžēl, uzticēties šīm oficiālajām varas pasūtītajām aptaujām mēs nedrīkstam, jo ar cilvēkiem tiek manipulēts. Es domāju, ka ir ārkārtīgi svarīgi, lai tie cilvēki, kuri grib, lai šis režīms mainītos, lai viņi kļūtu aktīvi gan sociālos tīklos, gan arī, kā jau es teicu, pasākums 13. datumā, 4:00 pie prezidenta pils. Es teiktu tā, ka ir jāatnāk ne tikai jums, bet jums katram, kas tagad klausās un skatās šo mūsu tikšanos. Principā ir jāpaņem telefona savs aparāts, jāapskatās, kam jūs varat piezvanīt, kam jūs varat aizsūtīt īsziņu, un ļoti aktīvi jāsāk apzināt cilvēki, lai tiešām viņi kopā ar jums atnāktu uz šo pasākumu. Mums ir jāizdara viss iespējamais, lai šis režīms saprastu, ka viņu dienas ir skaitītas. Un paturpinot jautājumus iesūtītos, daudz mēs tomēr arī runājam par latviešiem, krieviem. Tad jautājums ir, ko Šlesera valdība darītu, lai veicinātu latviešu un krievu kopienu labu līdzās pastāvēšanu un krievu kopienas labāku integrāciju? Ziniet, uz šo jautājumu es mēģināšu atbildēt sekojoši. Vecākā gada gājuma cilvēki labi zina, ka mums nav konfliktu starp latviešiem un krieviem. Mēs esam dzīvojuši kopā, katrs ir kaut kādā savā rajonā vai reģionā, un mēs vienmēr esam viens otru labi sapratuši. Konflikts ir starp politiķiem,
nevis konflikts, bet viņi mēģina radīt šo konfliktu, lai parādītu, ka tas ir domstarpības. Un tāpēc tas saucamais nacionālais spārns vienmēr eksploatē un izmanto šo lozungu Latvija nepadodies, Krievi nāk. Un atsevišķi, kas ir krievvalodīgi, izmanto kaut ko līdzīgu, bet uz otro pusi. Es teiktu tā, ka tas kompromiss ir tāds, ka mums ir jādomā par to, kā dzīvos mūsu bērni un mazbērni, kādā Latvijā. Un es teiktu tā, ka pirmais, par ko būtu jāvienojas jaunai valdībai, ir tas, ka valoda nav politisks ierocis pret, tas nav ienaidnieks, pret ko jācīnās. Tās cīņas, kas ir sākušās pret krievu valodu, ko ir sācis šis Kariņa Levita režīms, es uzskatu, tas nav pareizais veids, kā cīnīties pret kaut ko. Mūsu cilvēki būs bagāti tad, ja viņi zinās daudz valodas. Es gribētu, lai bērni, visi, kas ir piedzimuši Latvijā, zinātu latviešu valodu, zinātu krievu valodu, zinātu angļu valodu. Šīs 3 valodas pēc būtības mūsu bērniem, viņas ir tās, bez kurām viņi normāli nevarēs vairs iztikt. Jo, ja tu dzīvo Latvijā un tu nezini kādu no šīm 3 valodām, tad vismaz privātajā biznesā agri vai vēl tev būs problēmas. Vai nu atrast darbu, ja vienkārši izmantot tās iespējas, zināšanas, kas tev ir. Un būtu vēlams, lai bērni zinātu vismaz 4 valodas. Un, piemēram, tad, kad mēs dibinājām partiju Latviju pirmā vietā, viens no punktiem skaidri arī pasaka, kad Latvijas skolās izglītības sistēmai ir jābūt tādai, lai pabeidzot vidusskolas bērni zinātu vismaz 4 valodas. Un ir ārkārtīgi svarīgi, lai šīs valodas bērni sāktu mācīties jau bērnudārzā. Es esmu daudzkārtīgi teicis, varu atkārtoties arī šodien, kad mani jaunākie bērni zināmā mērā ir izgājuši savu veidu eksperimentu, jo, piemēram, jaunākais dēls, kuram 10 gadi, tad, kad viņam bija 2 gadi, es viņu aizsūtīju uz Krievu bērnudārzu. Viņš 2 gadus gāja Krievu bērnudārzā. Viņš iemācījās brīvi, bez akcentu runāt krievu valodā. Pēc tam, tad, kad viņam bija 4 gadi, es viņu aizsūtīju uz Žila Vernes skolu, tātad franču skolu. Viņš mācījās tur un viņš brīvi iemācījās franciski runāt. Un pēc tam no 6 gadi viņš sāka mācīties angļu valodu. Un patreiz viņam ir 4 brīvas valodas. Tas pats arī notika ar manu meitu, kurai ir 8 gadi, un arī 15-gadīgo dēlu. Viņi šīs 4 valodas zina, bet viņi viņas nezinātu, ja vecāki nebūtu mērķtiecīgi to darījuši. Tas ir dārgs pasākums, jo, ja bērni iet uz privātu skolām, un daudz saka, jā, bet kā mēs varam atļauties, mums nav šīs naudas. Es teikšu tā, ka šādu programmu būtu jānodrošina valsts skolās un valsts bērnudārzos. Mums būtu jādod iespēju bērniem tiešām jau apgūt šīs svešvalodas sākot no 2-3 gadi. Un vecākiem es šodien gribētu teikt, nebaidieties bērni, kā mazi putekļu sūcēji, viņi uzsūks jebkuru valodu, jo ieliekot viņu vienā vai otrā vidē, ja mums būtu kāds ķīniešu bērnudārzs, tad es esmu pilnīgi pārliecināts, ka latviešu bērni iemācītos arī ķīniešu valodu. Būtu japāņu bērnudārzs, iemācītos arī japāņu. Mums kā mazai nācijai jādomā, lai mūsu bērni zinātu daudz valodas. Un atgriežoties pie jautājuma, kurš tika uzstādīts, es teiktu tā, ja mūsu bērni zinās daudz valodas, viņi zinās daudz kultūras, tad viņiem nebūs viņu starpā vairs šīs problēmas, kuras šodien rada šodienas politiķi. Un es teiktu tā, ka latviešiem un krieviem šodien ir jāturās kopā, jo mēs esam maza valsts. Jūs apskatieties, kas notiek pasaulē. Nesen bija šīs problēmas uz Baltkrievijas robežas. Tur bija bēgļi no Irākas, no Āfrikas valstīm, no visām šīm trešām pasaules valstīm. Vai mēs gribam šādus cilvēkus? Es teiktu tā, ka latvieši un krievi ir kristīgi cilvēki. Mēs esam dzīvojuši šeit gadu simtiem, tūkstošiem kopā. Nedalīsim viens otru, dzīvosim kā vienota tauta, respektēsim viens otru, cienīsim viens otru un priecāsimies, ja kāds zina vairāk valodas, nevis mazāk valodas. Un ja būs šāda politika, es teiktu tā, ka tad Latvijai ir liela nākotne. Jo šodien, ja mēs apskatāmies uz to, kuri cilvēki brauc no Latvijas prom, tad, diemžēl, mēs konstatējam, ka brauc gan latvieši, gan krievi. Un, ja Latvijā nekas nemainīsies, tad bija viena aptauja, kurā tāds arī sociologs Kaktiņš teica, ka pēc 20 gadiem iespējams Latvija vairs nepastāvēs kā valsts. Un šiem vārdiem ir reāls pamats, jo
mainās paaudzes, un mēs redzam to, ka, ja Latvija nekļūs par bagātu un attīstītu valsti, tad jaunatne brauks prom. Šeit paliks tikai vecākā gada gājuma cilvēki, un lai valsti varētu uzturēt, un lai šī valsts varētu pastāvēt, uz šejienu atbrauks ļoti daudz imigranti. Ja jūs uzdosiet jautājumu, vai tie ir tie, kas stāvēja uz Baltkrievijas robežas, tad es teikšu, jā, tieši šādi imigranti, tikai viņi neielauzīsies caur Baltkrieviju, bet mēs labprātīgi viņus pieņemsim, jo šis būs jau Briseles lēmums. Jo šodien mēs dzīvojam uz parāda. Katru gadu pēdējo 3 gadu laikā Kariņa Levita režīms ir palielinājis vidēji par apmēram 2 miljardiem Latvijas ārējo parādu, kas nākamgad sasniegs jau 17 miljardus. Un tajā brīdī, kad tu esi parādā ļoti lielu naudu starptautiskajām organizācijām, tur valūtas fondam un starptautiskajām bankām, tad viņi jebkurā brīdī var sākt diktēt nosacījumus. Un ja šodien mēs nesaņemsim jaunus aizdevumus nākamā, aiznākamā gadā, turpinot šādā pašā veidā dzīvot, tad šī valsts būs nobankrotējusi ātrāk par 20 gadiem. Mums jādara viss iespējamais, lai mēs attīstītu šo valsti paši, lai mēs nedzīvotu uz parāda, lai mēs pelnītu vairāk nekā mēs aizņemtos. Jo jebkurš kredīts ir jāatdod, un lielākā problēma ir tāda, ka šo kredītu nāksies atdot mūsu bērniem un mazbērniem. Un daudz vienkārši teiks, mēs negribam būt parādnieki, mēs braucam vienkārši no šīs valsts prom. Tā kā latviešiem, krieviem, visu tautību cilvēkiem, kas šodien šeit Latvijā dzīvo, ir jādzīvo vienot un jādara viss iespējamais, lai mūs būtu vairāk. Tad ir jāatbalsta jaunās ģimenes, ir jāatbalsta dzimstība, ir jārealizē tāda politika, lai jaunās ģimenes gribētu, lai dzimtu bērni, lai vidēji nebūtu 1,3 bērni uz ģimeni, bet gan būtu 3 bērni. Tas, protams, šodien klausās varbūt nereāli, bet es teiktu tā, ka man ir 5 bērnu ģimene. Es zinu arī daudzas citas ģimenes, kurās ir 3 un vairāk bērni. Ja šajās ģimenēs ir tik daudz bērnu, tad noteikti, ja valdība realizētu pareizu politiku, tad es domāju, ka jaunie pāri un tieši viņi būtu gatavi atļauties un viņi gribētu vairāk bērnus, jo bērni tā ir mūsu nākotne, tāpēc tas ir tas, kāpēc mēs vispār dzīvojam šajā pasaulē. Ainār, vēl tāds jautājums. Es tomēr viņu atstāju gandrīz uz beigām, bet es domāju, ka ļoti daudz cilvēku varētu arī sasaistīt ar sevi. Un tas ir ļoti konkrēts jautājums par konkrētu gadījumu. Agita raksta, esam skaistumkopšanas salons, kas strādā saistībā ar turismu. Pēc 2 lockdowniem esam zaudējuši 60% no apgrozījuma. Pēc pēdējām regulām un liegumiem esam zaudējuši vēl pusi no atlikušajiem 40%. Jautājums, kāda ir turpmāk paveras perspektīva turismā? Un es domāju, piebildīšu arī biznesā. Šis jautājums ir viens no tiem smagākajiem, jo kopā ar Agitu ir cietuši daudzi simti un tūkstoši cilvēku. Gan tie, kas strādājuši frizētavās, tātad visos šajos salonos, gan turisma industrijās, gan restorānos, kur ir aizvērušies ciet. Patreiz šis bizness tiešām ir uz bankrota robežas. Jautājums, cik ilgi vēl situācija būs šāda, es teiktu tā, ka tas lielā mērā ir saistīts ar esošo valdības politiku. Es pirms kāda brīža stāstīju par Franciju, ko es redzēju pirms dažām dienām, jo es no turienes atgriezos. Tur dzīve rit normālā gaitā. Jā, tur ir maskas, jā, tur viena cilvēka staigā ar maskām, cita nestaigā ar maskām, bet veikali strādā. Turisti brauc uz Franciju. Viesnīcas ir pilnas ar turistiem. Jā, viņi ievēro kaut kādas drošības pasākumus, bet dzīve nav apstājusies. Kāpēc Latvijas valdība ir nolēmusi aizvērt turisma industriju? Kāpēc mēs ilgstoši
principā bijām aizvēruši lidostu un atteikušies no tranzīta. Un tagad, protams, atkal lidmašīnas sāka lidot, tikai tas mums ir izmaksājis kādu $500 apmēram to naudu, ko ir iegrūdusi valdība Air Baltica. Jā, tā ir vienkārši ārprātīga nauda. Un tāda ir šī realitāte, jo turisti, kāpēc mēs nevarējām turistiem vienkārši skaidri viņus aicināt? Vai tagad Latvija aicina turistus uz Latviju? Šodien informācija par Latviju tāda, ka viesnīcas ir ciet, restorāni ir ciet, nav ko darīt. Aiziet uz Domu lauku un apskatieties, kāds ir Ziemassvētku tirdziņš, cik kolosāls tirdziņš tur ir. Es tā drusku ar sarkazmu tagad izsakos, nekā tāda nav. Rīga, paldies Dievam, patreiz ir gaiša, tāpēc, kad ir sniegs uzsnicis. Ja sniegs nokusīs, viņa atkal būs drūma, pelēka, slapja. Un ko lai cilvēki dara? Viņi iet pa izmirušu spoku pilsētu. Un tas ir ilgstoši jau. Citās Eiropas pilsētās situācija pavisam savādāka. Un ja atbrauc turisti, tad viņi var aiziet gan uz frizētāju, gan uz restorānu. Jā, ievērosim tur tos visus drošības pasākumus, bet nevajag aizvērt valsti un uzdāvināt biznesu citām valstīm. Jūs saprotiet, tad, kad jūs aizverat vienu rūpnīcu, tad jūs nevarat atvērt vietā tādu pašu un domādam, ka viss būs labi. Tad, kad viņa aizvērusies, cilvēki ir aizbraukuši prom, nav kas vairs strādā. Un tā ir problēma šodien, kad valsts principā viņa tērē naudu. Nākamajām vēlēšanām Kariņa Levita režīms ne tikai šo 16 miljonus ir paņēmis, caur ko viņi finansēs savu priekšvēlēšanu kampaņu, viņi ir arī aizņēmušies nākamajam gadam apmēram šos 2 miljardus. Principā, es domāju, ka tie 2 miljardi vismaz tiks notērēti. Un tad, piemēram, nāk Bordāns, viņš saka, mēs solījām 3 x 500. Es varu šodien teikt, ka var solīt 3 x 1000. Jautājums, no kurienes nāk nauda? Bordāna kungs, jūs aizņematies kredītu un tērējat šo naudu. Par aizņemto naudu jūs laimi nekādu Latvijā neuzbūvēsiet. Jūs celiet algas, jūs pieņemat lēmumu premjeram, prezidentam, visiem palielināt algas, bet no kurienes nāk nauda? Jūs aizņematies šo naudu. Šī nauda ir aizņemta un tad dzīves parāda. Tas apmēram tā, ka cilvēki ejiet, aizņemieties naudu bankā, ieķīlājiet savus dzīvokļus, mājas, un jūs būsiet laimīgi. Cilvēki tagad noteikti klausās jūs un smējieties. Ja? Nevar būt cilvēks laimīgs, ja viņš paņem kredītu un ieķīlā kaut ko. Atšķirība ir tāda, ka deputāti, Kariņa Levita režīms, viņi jau neko neieķīlā. Viņi principā ieķīlā nodokļu maksātājus. Viņi uzliek šīs saistības nākotnes nodokļu maksātājiem, kuriem šie parādi būs jānomaksā. Tā ir tā realitāte, kurā mēs patreiz šodien dzīvojam. Un tāpēc es teiktu tā, ka ir jādara viss iespējamais, lai Latvijā šie ienākumi būtu lielāki par izdevumiem un lai mēs nedzīvotu uz parādu. Ļoti daudz cilvēku uzdeva jautājumus vēl tiešraidē. Mēs noteikti pieslīpēsim šo tehnisko momentu. Galvenais, lai jums, skatītāji, būtu interesanti. Lūdzu, tagad pakomentējiet, padodiet mums ziņu, vai jums patika vispār šāds laivs, vai vēlaties, lai mēs biežāk taisam šādu dzīvo formātu, kurā Ainārs varēs tiešraidē atbildēt uz jūsu jautājumiem, gan iesūtītajiem, gan arī real time, kā saka. Ainār, kāda tev pašsajūta pēc šī pirmā tava iznāciena? Jā, paldies, Māja, par to, ka tu mani pierunāji, lai mēs sāktu ar šo pirmo raidījumu. Es teiktu tā, ka šajā lockdownā notiek kaut kas arī pozitīvs, tā kā mums neļauj tikties klātienē daudziem, tad visdrīzāk, ka mēs turpināsim komunicēt šajā virtuālajā vidē. Es domāju, ka šādi pasākumi, kuras varētu atbildēt uz jūsu jautājumiem, varētu notikt biežāk, iespējams katru nedēļu, tā kā par to mēs lemsim, bet tas atkarīgs no jums. Ja būs jūsu jautājumi, tad es būšu gatavs atbildēt uz jūsu jautājumiem, atkarībā arī no tēmām. Ja būs kaut kādi karsti notikumi, tad esmu gatavs arī viņus komentēt, jo skaidrs ir tas, ka šodien man kā cilvēkam, kurš ir pieņēmis lēmumu piedalīties nākamajās Saeimas vēlēšanās, man nav dota iespēja uzrunāt jūs caur panorāmu. Apvienojamies un darām visu iespējamo, lai esošā vara pazūst uz visiem laikiem. Paldies un līdz nākamajai reizei!